Nav nekā labāka, kas paveikts ar savām rokām. Нет ничего лучше, что изготовлено своими руками. Atcerieties vecmāmiņas receptes un vectēva zelta rokas. Давайте вспомним рецепты наших бабушек и золотые руки наших дедушек. Un tāpēc šodien mēs piedāvājam jums iespēju iepazīties ar unikālu un mūsdienīgu variantu, kā iegādāties Latvijas lauku labumus. Мы хотим сегодня предложить вам уникальную и, возможно, единственную возможность приобрести продукцию, которая изготовлена в наших местных домах и в наших местных деревнях. Kas var būt garšīgāks par Tatjanas mājās audzētiem tomātiem? Что может быть вкуснее помидор, которые выращены своими сердечными добрыми руками у Татьяны? Kas var būt siltāks par Olmītes siltajām zeķēm un cimdiem? Что может быть теплее бабушкиных рукавичек и носочков, которые согреют нас в холодные зимние вечера? Šo, un ne tikai šo, bet vēl daudz ko citu mēs jums varam piedāvāt interneta mājaslapā Lauku labumi LV. Bet ja vēlies ievietot katalogā savu produktu vai zini kādu, kuram tas ir nepieciešams? Но если желаешь поместить в каталог свою продукцию, vai ja vēlies palīdzēt izstrādāt mājaslapu, или желаешь помочь разработать страницу, vai ja zini, kā piegādāt un uzglabāt produktus, или знаешь, как доставить, сохранить продукты, vai ja zini, kā labāk reklamēt šo mājaslapu, а может быть, ты знаешь, как лучше рекламировать, tad raksti uz Lauku labumi. Paldies!